Šovakar raidījumā Jēkabpilī norisinājusies Zemgales plānošanas reģiona attīstības padomes sēde. Līvānu bērni apgūst robotikas pamatus. Krustpils pilī norisinājusies Zemgales plānošanas reģiona attīstības padomes sēde, kurā piedalījās arī Jēkabpils novada domes priekšsēdētājs Raivis Ragainis. Daļa sēdes dalībnieku piedalījās attālināti, izmantojot Microsoft Teams programmu. Sākumā kultūras ministrijas pārstāvji informēja sēdes dalībniekus par aktuālākajiem jautājumiem kultūras jomā. Klātesošos visvairāk interesēja gatavošanās vispārējiem latviešu dziesmu un deju svētkiem. Pašvaldību pārstāvji pauda bažas, vai ar valsts piešķirto finansējumu pietiks dalībnieku ēdināšanai, vai arī vietvarām būs par ēdināšanu jāpiemaksā. Tāpat vairāku pašvaldību vadītāji pauda satraukumu par svētku dalībnieku nogādāšanu uz Rīgu. Vēl tika spriests par finansējuma trūkumu Zemgales plānošanas reģiona darbības nodrošināšanai, kā arī tika pieņemti grozījumi plānošanas reģiona budžetā. Zemgales plānošanas reģiona attīstības padome nolēma atbalstīt apvienoto Zemgales un Vidzemes reģiona skolēnu zinātniski pētniecisko darbu konferenci, piešķirot finansējumu konkursa balvu fondam. Tāpat arī tika nolemts piedalīties vairākos projektos, tostarp projektā aktīvas un veselīgas novecošanas veicināšana, kas paredz dažādas aktivitātes senioriem un cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, lai veicinātu viņu veselību un ilgāku dzīvi ārpus aprūpes iestādēm. Vēl tika lemts piedalīties projektā vietējo kopienu daudzfunkcionālo centru attīstība, kas paredz veicināt sociāli-ekonomisko iekļaušanu bērniem un jauniešiem no nelabvēlīgām ģimenēm. Abi projekti tiks īstenoti Latvijas-Lietuvas pārrobežu sadarbības programmā. Sēdes dalībnieki tika informēti par Eiropas Savienības fondu 2021.–2027. Gada plānošanas perioda uzraudzības komitejā izskatītajiem jautājumiem un pieņemtajiem lēmumiem. Tāpat darba kārtībā bija vēl vairāki jautājumi. Zemgales plānošanas reģiona attīstības padomē darbojas Raivis Ragainis, tāpat arī Aizkrauklas novada, Bauskas novada, Dobeles novada, Jelgavas novada un Jelgavas valstspilsētas pašvaldību vadītāji. Biedrība atbalsts Līvānu novada bērniem organizē robotikas nodarbības, kas Līvānu novada bērniem pieejamas bez maksas. Robotikas dienā piedalījās 39 bērni vecumā no 4 līdz 12 gadiem, un tās laikā Eduarda Gavara vadībā dalībnieki apguva robotikas pamatprasmes. Tas ir visiem zināmais Lego, no Lego uzbūvē robotu, to prot visi, bet tas, ko mēs visvairāk mācam, ir tieši pēc tam to programmēšanas daļu. Viņi bērni uzbūvē robotu, ko pēc tam paši sastāv programmu, ieprogrammē, ko tam robotam vajag darīt. Kāpēc tas ir nepieciešams? Jo mēs dzīvojam tehnoloģiju laikmetā, bērni ļoti patērē tehnoloģijas, un mēs uzskatām, ka bērniem ir jāiemācās tehnoloģijas arī izmantot savā labā un vēlāk arī citu labā, ne tikai viņas patērēt. Jo šeit tiek ielikti paši pamati tieši programmēšanā. Bērniem pasākums ļoti patika, lai gan viņi atzīst, ka programmēšanas daļa nemaz nav tik viegla. Man visvairāk patika programmēt planšetēs. Tas aizņem nelielu laiku, un man tas vairāk patīk. Bet bija sarežģīti? Nu, diezgan jā. Man visvairāk patika likt Lego un likt mehanizmus jaunus. Biedrība atbalsts Līvānu novada bērniem robotikas nodarbības sāka organizēt pērn, kad no dalībniekiem maksas vietā tika lūgti ziedojumi biedrības darbībai. Šīs nodarbības tiek organizētas pateicoties projektam, ko finansē NVO fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem, tādēļ dalībniekiem tās ir bez maksas. Projektā paredzētas vēl divas robotikas dienas. Par to norises datumiem biedrība informēs sociālajos tīklos. Nodarbības atbalsta arī Līvānu uzņēmums SIA Lightguide Optics International, kas palīdzēja biedrībai sagādāt nodarbībām nepieciešamās planšetes. Biedrībā uzsver, ka pēc projekta beigām robotikas nodarbības noteikti tiks turpinātas. Padomā mums ir pēc tam turpināt atkal pret ziedojumiem, jo paši vecāki izsaka tādu vēlmi, ka viņi vēlētos, lai turpinās robotikas nodarbības arī pēc šīta projekta. Tā kā tas viss ir atkarīgs no pieprasījuma un cik mēs varam atrast savu brīvo laiku, lai brīvdienās to novadītu.
Biedrība plāno pēc robotikas dienu cikla beigām organizēt robotikas sacensības. Valsts policija meklē 2005. Gadā dzimušo Aleksu Stepanoviču, kura pazudusi bez vēsts. Piederīgajiem viņa pēdējo reizi telefoniski sniedza par sevi ziņas šā gada 14. Janvārī, un līdz šim brīdim viņa nav atgriezusies savā dzīves vietā. Jaunietei ir noslēdz uzklaiņošanu. Viņas iespējamās atrašanās vietas ir Jēkabpils, Pļaviņas un Aizkraukle. Jauniete ir apmēram 1,67 cm gara, tieva, rudiem matiem, uz rokas tetovējums, uz sejas vasaras raibumi. Apģērbs nav zināms. Policija aicina atsaukties ikvienu, kurš var sniegt ziņas par Aleksas Stepanovičas atrašanās vietu, zvanot uz tāluruņa numuru 110. Policija saņēma informāciju, ka Jēkabpilī kāda sieviete iespējams atrodas alkohola reibumā un nepilda bērna aprūpes pienākumus. Policisti, ierodoties sievietes mājoklī, atrada mazgadīgu bērnu, viņa māti un vēl vienu sievieti. Bērna māte atradās 1,8 promiļu stiprā alkohola reibumā, savukārt viņas draudzene 1,6 promiļu stiprā reibumā. Ņemot vērā, ka sieviete šādā stāvoklī nespēja nodrošināt bērna aprūpi un drošību, bērns nodots aprūpē citam ģimenes loceklim, bet pret māti uzsākts administratīvā pārkāpuma process par bērna uzraudzīšanu atrodoties alkohola ietekmē. Konkursā ģimenē draudzīgākā pašvaldība 2022 ikvienam iedzīvotājam bija iespēja balsot par sev tīkamāko pašvaldību, vērtējot tās skalā no 1 punkta līdz 5, kur 5 bija augstākais vērtējums. Jēkabpils novada pašvaldība iedzīvotāju vērtējumā saņēma 4,2 punktus. Savukārt konkursā pašvaldība ieguva 252,27 punktus, iekļūstot konkursa finālā. Fināls norisināsies pavasarī. Zemgales plānošanas reģionā Jēkabpils novads konkurē ar Jelgavas novadu un Jelgavas valsts pilsētu. Sīkāka informācija par iedzīvotāju aptaujas rezultātiem pieejama portālā Jēkabpils laiks. Jēkabpils reģionālā slimnīca aicina iedzīvotājus apmeklēt donoru dienas. Nākamās donoru dienas Jēkabpils poliklinikā norisināsies 27. Februārī, kā arī 13. un 27. Martā. Šajās dienās asins donori tiks gaidīti no 9:00 līdz 13:00 poliklinikas ēkas pirmajā stāvā, ieejot no tirdzniecības centra sēdumi puses. Lai dotos uz asins ziedošanas vietu, līdzi jābūt derīgam personu apliecinošam dokumentam vai jebkurai citai personu identificējošai apliecībai, kas satur informāciju par personas kodu, vārdu, uzvārdu un foto. Galvenais ir laba pašsajūta un vēlme palīdzēt. Pēc reģistrēšanās potenciālajam donoram jāizpilda neliela anketa, tad notiek saruna ar ārstu, temperatūras un asinsspiediena mērījumi, kā arī hemoglobīna pārbaude. Ja visi rādītāji ir labi, tad donors aicināts doties uz asins ziedošanu. Krustpils kultūras centrā norisinājies Jēkabpils novada mazākumu tautību māksliniecisko kolektīvu koncerts ceļā uz dziesmu svētkiem. Šā gada janvārī Jēkabpils krievu biedrība Rodņik, ukraiņu biedrība Javir, baltkrievu biedrība Spatkanne un poļu biedrība Rodasī piedalījās mazākumu tautību māksliniecisko kolektīvu skatē, kur guva labus rezultātus un ceļazīmi uz vispārējiem latviešu dziesmu un deju svētkiem. Kolektīvi nopietni gatavo repertuāru dalībai svētkos. 23. Februārī Jēkabpils sporta centrs aicina visus slēpošanas entuziastus uz Jēkabpils meža parku, lai izmēģinātu spēkus nakts stafišu slēpošanā. Komandu sastāvs tiks noteikts veicot izlozi uz vietas. Veicamā apļa garums būs 1,5 km un starts paredzēts 19:00, bet no 18:00 līdz 18:50 pie meža namiņa notiks reģistrācija un dalībnieku numuru izsniegšana. Katram dalībniekam jānodrošina savs galvas lukturītis un slēpošanas inventārs, bet nepieciešamības gadījumā uz vietas būs pieejama arī slēpju noma. Jāņem vērā, ka laika apstākļu dēļ sacensības var tikt pārceltas. Pasākumam ir iepriekš jāpiesakās līdz 23. Februāra 2012. Sīkāka informācija portālā Jēkabpils laiks. Ir daudz lielāki, jā. Jums ir centrāla apkura? Granulas. Granulas? Jā.
Un ir dārgāk jāmaksā? Reizes četras, jā. Kā tiekat galā? Tiekam. Man nē. Mēs, nu, savā apkurē. Nav dārgāk? Nē, man nav. Jā. Kāda jums ir apkura? Malkas, centrālā. Un vairāk jāmaksā nekā citus gadus? Jā, krietni vairāk, varētu teikt. Kā tiekat galā? Kaut kā tiekam. Kaut ko mēģinam ietaupīt. No kaut kā atteikties? Jā, varbūt. Jā, ļoti lieli. Daudz lielāki? Nu, daudz lielīgi. Un kā jūs tiekat galā? Man palicis ģimenes draugs. Citu variantu nav, jo es pati netiktu galā, jo es nestrādāju uz to te brīdi. Jā. Jums ir centrāla apkura? Centrāla, jā. Nu, nē, varbūt tās nedaudz, bet tas nav ievērojami. Nu, ir, jā. Ir. Nekā citus gadus? Nu, es otro gadu tikai dzīvoju tajā centrālās apkuras dzīvoklī. Nu, pagājušajā gadā bija 80 eiro, šogad jau ir 130. Tur ar to visu liekam, tas pabalstiņš vēl nāk no valsts vai no domas. Un kā jūs tiekat galā? Nu, ir grūtāk, ir jūtami, gan arī komunālajie rēķini, diezgan. Nu, bet pietiek naudiņas. Man naudiņa iet uz rēķiniem virs, par ģimeni rūpējās. Ja godīgi, neesmu ļoti liels izmaiņas pamanījusi, manuprāt. Līdzīgi kā citus gadus? Manuprāt, jā. Krietni lielāk noteikti nav. Varbūt nedaudz, bet tā neesmu ļoti salīdzinājusi. Man nekas nav mainījies. Man personīgā māja. Jūs taču pie mani bijāt. Jā, bet vienalga personīgā vai privātā? Nu, es vienmēr malku iegādājos 2 gadus priekšu. Malka nav kļūsi dārgāk? Nu, to es pat... Mani personīgais mešs... Nu, gan jau, ka ir kļūsi dārgāk. Nu, lai atvest uz mājām, noteikti reizes 2-3 ir dārgāk. Protams, kā visiem. Jā? Un kā tiekat galā? Tiekam kaut kā. Viss ir labi. Viss ir gatīvi. Lai tikai miers ir zemes. 24. Februārī 2018. Ābeļu tautasnama amatieru kolektīvi aicina uz koncertu Mēs gribam, varam un darām. 25. Februārī 2012. Līvānu pirmās vidusskolas sporta zālē norisināsies Līvānu novada čempionāts svaru stieņa spiešanā guļus bez ekipējuma. Tas būs viens no 2 Latvijas kausa Latgales reģiona izcīņas posmiem – Latgales kauss Līvānos. No 2010. Līdz 2011. Notiks dalībnieku svēršanās, bet 2012. Būs sacensību sākums. 25. Februārī 2013. Līvānu novada kultūras centrā varēs klausīties senioru vokālā ansambļa Līvas jubilejas koncertu. Kolektīva 10 gadu jubilejā viesosies arī deju kolektīvs Dubnava no Līvāniem, Eiropas deju kopa Rūžiņas no Līvāniem, vokālais ansamblis Ilūzija no Riebiņiem, vokālais ansamblis Virši no Prēļiem un citi kolektīvi. 25. Februārī 2017. Sēlpils tautasnamā skanēs jaukto koru koncerts Dziesma, Ziema, Mīlestība. Klātesošos priecēs jauktie kori Noskaņa no Krustpils, Rubus no Līvāniem, Grīva no Ogres, Mundus no Ādažiem, kā arī Sēlpils tautasnama jauktais koris Sēlpils. 26. Februārī 2016. Krustpils kultūras centrā būs Ādažu jauktā kora saknes labdarības koncertu uzvedums Daugava ar Mārtiņa Brauna mūziku no dziesmu cikla Daugava un vārsmām no Aleksandra Čaka poēmas Mūžības skartie. Tas ir emocionāls vēstījums par vērtībām, kas īpaši aktuālas šobrīd, kad Ukraina cīnās par savu brīvību. Koncerts ir atbalsts Ukrainas karavīriem. Norises vietā atradīsies ziedojumu urna. Sākot ar 20. Februāri, pirmdienās un piekdienās, Līvānu bērnu un jauniešu centrā Namiņš norisināsies mākslas terapijas nodarbības bērniem un jauniešiem. Tās notiks pirmdienās 2017. Un 18. Un piekdienās 2016. Un 17. Nodarbības vadīs mākslas terapeite Natālija Riņča. Pieteikšanās zvanot uz tāluņa numuru 26 806 206. 26 806 206.